Kavēti darbu nodošanas termiņi, strīdi par būvdarbu izmaksām un konflikti par tehnisko dokumentāciju. Šo iemeslu dēļ Salaspils novada pašvaldība pirms gada vienpusēji lauza līgumu ar būvkompāniju Merks par 7. Pirmsskolas izglītības iestādes būvniecību novadā. Līdz ar to ne pērn, ne arī šogad jaunbūvējamais dārziņš visticamāk savas durvis vaļā nevērs. Stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Vitālijs cer, ka viņa abi divgadīgie bērni drīz varēs apmeklēt kādu no Salaspils bērnu dārziem. Būtu jau jauki tikt jaunbūvētajā, cer tētis. Mēs taisam visi dokumenti un pēc tam mēs domāsim, ka mēģināsim tikt bērnu dārzi. A viņš būs vāļi, ja? Drīz? Neviens nezinu, ja? Pērn sāktais strīds Salaspils pašvaldībai ar būvuzņēmēju Merks beidzās ar līgumu laušanu un jaunbūvējamais bērnu dārs arī šogad visticamāk stāvēs tukšs. Abu pušu konflikts šobrīd tiek risināts tiesas ceļā. 21. Gadā veiktie darbi vairāk kā 1 000 000 eiro apmērā, būsim precīzi 1 300 000 eiro apmērā, tā arī nav apmaksāta līdz pat šai dienai. Viņa pusē ir veiktie darbi, viņa pusē ir objekts. Un viņa pusē ir nauda. Mums šobrīd nekā no tā nav. Mums ir tikai atvērts tiesvedības process. Pašvaldībā skaidro, ka tiesvedība nav ātrs process. Tas arī dzen skar nenokārtotos rēķinus ar būvnieku. Pie tam tiek meklēts arī jauns būvnieks, kas pabeigs iesāktos un nepabeigtos darbus. Šobrīd jau ir izsludināta atbilstoša iepirkuma likumam apspriede ar pretendentiem un jau attiecīgi septembra sākumā ir plānots izsludināt arī iepirkumu. Pašvaldība un Merks cer, ka konflikts tiks pēc iespējas ātrāk atrisināts. Tikmēr šobrīd rindā uz Salaspils novadā esošajiem bērnu dārziem gaida nedaudz vairāk kā 200 bērni. Jaunajā dārziņā būtu paredzētas vietas aptuveni 270 bērniem. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.